Tā. Sveicināti atkal. Cerams, vēl neesat pārguruši. Silto gaisu elpojot. Atskaņojās. Tā tad es centīšos atkal tā vispārēji pārskiet pāri, neiedziļinoties kaut kādā vienā konkrētā sistēmā, necenšoties kaut ko jums tur stāstīt, to tas ir labs vai šis nē, vai kaut kā tamlīdzīgi. Nē, es centīšos vairāk jums parādīt kopainu par iespējamiem variantiem, kur pirmkārt jūs varēsiet savu lēmumu pieņemt paši, kas ir labi, kas nav labi. Nu, protams, vienoties, kas ir labi vai kas nav labi. Tātad īsumā par vadības un drošības sistēmām. Viss apgaismojums pamatā ir vienkāršot apgaismotā sistēma. Kvēles pūdes visi zina, parasti dimerīši, reostatiņi tā tālāk. Fluorescentās spuldes, kuras jau aiziet tur kapacitīvā daļā. Sensorā daļa, par ko mums iepriekš te kolēģi diezgan daudz stāstīja, ka ar dažādu veidu sensoriem mēs gaismu varam iesteikt, izteikt un tā tālāk. Vadības iespējas ir daudz un dažādas, un tas ir tikai pats pirmais sākumiņš. Ja mēs ejam mazliet tālāk, teiksim, jau kas ir integrētās sistēmas, tur atkal bija vesela sādaļa, tur mēs varam darīt vienu, otru, trešu un tā tālāk, mēs varam priekš cilvēku izdarīt pašu nepieciešamo. Kaut vai, rupi sakot, viņu veiklā pie spoguļa izdzērt. Ja mēs ejam pāri pa kaut kādām, teiksim, iedaļām, jā, ir 1,10 voltu sādaļi, no lumsentos gaismekļus, gāzlādes gaismekļus, ko tu regulē augšā. Pēc būtības es viņu sīk smalki negribētu izdzērt, jo pa lielam tā ir tāda nevisai funkcionāla sādaļa, jo viņa informācija nodod gaismeklim, kas gaismeklim jādara, bet atpakaļ informāciju nesaņem. Līdz ar to nezinu, tas gaismeklis darbojās, nedarbojās, atbild, neatbild, kaut kādā tādā veidā. Tad ir dalīja sistēma, tā, vienkāršotākā liekam, ieskrējas pa vēl vienam kārtam, ir DMX protokols. Pamatā DMX protokola izmanto mūzikas apgaismojumu, skatu izgaismošanai, tad tālāk tur ir iespējams ar gaismiņām spēlēties, lai viņa mūzikas ritmam tur laikā līdz un tā tālāk. Ir iepriekš pieminētais šis te KNX protokols. KNX protokolu pie mums Latvijā izmanto daudzi, ne visi viņu māk izmantot, problēma ir tāda, kad saucamā problēma, kad viņi ir stingri reglamentēti un pēc būtības pie viņas neviens tik vienkārši klāt netiek, tur ražotājiem jāpērk speciālas licences un speciāli jādarbojas, lai varētu darboties šajā stipri reglamentētajā KNX sadaļā. Ar KNX vadības sistēmu ir iespējams regulēt ne tikai apgaismojumu ventilācijas iekārtas, žalūzijas, ūdenstācijas, sūkņu padēvis, tur pēc būtības. Ar viņu ir iespējams pilnībā visu ēku vienlaicīgi regulēt, vadīt. Tad pat laikā redzot, kas, kur notiekās, cik daudz notiekās, vai tur kāds uz vietas ir, vai tur uz vietas nav un tā tālāk. Pati sistēmas sadaļa kā tāda, viņa ir jau diezgan sena un diezgan spēcīga. Tad pat laikā ar saviem vairākiem, daudziem patentiem, viņi sevi pasargājas, ka neviens cits tajā sistēmā iekšā bez speciālas atļaujas netiek. Tālāk mēs varam runāt jau par bezvadu sistēmām, kur arī daudz ražotāju uz doto brīdi strādā. Un daļēji nākotnes sistēmām, jo šo te sistēmu šogad nē. Nākošgad Frankfurts mesē, kur gaismekļu ražotāji visi saskrien no visas pasaules, un tad tur sakot, mēs esam labākie. Ticiet man, tur par šo sistēmu stāstīs ļoti daudz, tā kā tam vēl pieiesim mazliet klāt. Tātad, dalīja sistēma. Atļaušos teikt, ka nepiekrīt iepriekš izskanētam, ka tas ir pensionārs, kurš neko nespēja un kaut kā tamlīdzīgi. Viņi ir tikpat ilgi dzīvojoši kā kvēlspuldze, jo pirmām kārtām kvēlspuldze dod maksimāli augstas izšķirtspējas gaismu. Kvēlspuldzes gaismas kvalitāte ir tuva saulē. Otrām kārtām kvēlspuldze būs ilgi un dikti dzīvojoša, jo viņas gaisma nekādā veidā nav kaitīga cilvēkam. Jā, viņa ir karsta, augsta temperatūra, pieskroties pie kvēlspuldzes apdedzināsies, piekrītu. Ja mēs ņemam no fotobioloģiskā viedokļa, tad atbilstoši mirdzēšanas efekti viņai nav. Jā, viņai sinusoidā daļa atbilstoši kāda mums 50 Hz tīklam, bet viņa nekādā veidā netaisa stroboskopiskos efekts vai kaut kā tamlīdzīgi. Kvēlspuldze vienmēr ir bijusi draudzīga cilvēka veselībai. Viņa arī tāda paliksies. Tur nekā nevar darīt. Varētu teikt, ka viņa savā ziņā ir arī vitamīns cilvēkam.
Jā, tagad viņi ir mazliet aizstāti, ir saucamās halogēnās pūdzīs, tur ir papildus gāzīt iekšā un tā tālāk, bet pa lielam viņi tik un tā viņi attēno pilnībā visu elektroenerģijas tīklu, viņi kopē tīklu. Un elektroenerģijas tas 50 Hz solis, viņš ir diezgan tūs arī cilvēkam, viņš pēc būtības ir gan kētīgs, gan arī labvēlīgs. Nu, tur ir kā mēs uz to skatāmies. Tālāk par dalīju sistēmā. Ļoti vienkārša sistēma, kur mums ir pieņemsim viens kaut kādas steidzītes, ar ko mēs varam regulēt vairākus gaismēkļus grupā. Tad pieņemsim pieslēgt 25 vai 50 gaismēkļus. Vienalga, vai tas būs fluorescentais, vai tas būs leits, vai kaut kāds tur vēl savādāks. Ir iespēja ar šo te adresēto sistēmu gan vienkāršotā, gan sarežģītākā veidā regulēt apgaismojumu. Ja mēs ņemam kaut kāds jau tur sarežģītāks iekārts, tad mums ir iespējams likt tur lielos protokolu tur lasītājs. Mēs varam likt tur dažādu veidu sensorus. Varam likt klāt saucamie kuplerīši, nu, lai tā kā bezvadu sistēmā mēs varētu iedot impulsiņu no vienas vietas un tālāk tur kaut kāds cits sensors uztver signālu. Viņš var gaismu ieslēgt, var izslēgt, viņi var nodīmēt šātā vēl kaut kā, var mainīt gaismas krāsu. Ja vēlamies, mēs varam to visu apkopot jau caur kaut kādām sistēmām un skatīties jau attālināt no kaut kādas vietas. Pēc būtības iespēja, ko dot šī te adresēto gaismekļu sistēmu, viņi kā, varētu teikt, tā kā neliels pamats visai šai te apgaismam vadībai. Nu, cilvēks izdomājas riteni. Nu, ritenis ir bijis, ritenis būs, un viņš arī paliksies, nekur nepaliks. Nu, viņš ir efektīvs variants, kādā veidā, ko var uzraudzīt, kā var viegli pāraudzīt un kā var darboties. Jā, ja mēs runājam par mīnusu, tad dalīja sistēma ir tikai vienīgi vadu sistēma, kas ir no gaismekļa barošanas bloka līdz gaismekļiem, jo tas viss padodās pa vadiem. Pat informācija, ko mēs varam nodot, ir, protams, varbūt attālināta, bet pats pamatu pamats, ja mēs ņemam, teiksim, no slēdža un līdz gaismeklim, tā ir vadu sistēma. Visā gaismeka regulācija notiekās caur vadiem, caur divām papildu zīslām. Neiedziļināšos vēl tālāk, tu smalkāk dalīju, savādāk visiem paliksies tas garlaicīgi, tur ir variācijas daudz un dažādas. Jo tāpat tās, pieņemsim, uz dalīju sistēmas bāzes Ledvāns ir uztaisījis Seleniumā vadības bloku, es domāju, ka par to kāds arī kādreiz vēl pastāstīs smalkāk. Pēc būtības uz šīs te bāzes mums ir iespējams ne tikai skatīties, pieņemsim visu ēku kopumā. Nu, iedomāsimies jaunā vidēka. Mēs varam skatīties gan pa stāviem kopumā, mēs varam skatīties pa kabinetu, iekšā tas darbinieks strādā vai guļ. Nu, pieņemsim. Mēs varam to darbinieku ņemt, konkrēto darbinieku regulēt ar apgaismojumu. Ja viņš palicies smiegains, mēs viņam iedodam zilo gaismu. Uzraujam viņu augšā. Čalīt strādā. Ja viņš pārāk aktīvs paliekās, ok, iedodam viņam atkal šo te mērenāko gaismu, augstāko gaismu, mazliet atpūšaties, pārāk aktīvi strādājot. Nu, tās variācijas kādā veidā, ko mēs darām, ir pēc būtības ļoti daudz un dažādas. Ir atkarīgs no tā, ko mēs vēlamies un kas mums ir jāizdara. Piekrītu, jā. Labi, iesim tālāk. Tātad bezvadu sistēmas. Atkal, katrs ražotājs, kuram nav garlaicīgi, ir izdomājis kaut kādu variāciju, kā piesaistīt patērētāju pie sevību. Lai viņš no savu mobilā tālruņa, no planšetes, no vienalga, no kuras vietas, lai viņš būtu savā ziņā piesiets, lai viņš spēlētos ar savu to jauno spēļmantiņu un it kā regulētu savu māju. Tad pat laikā viņš tiek normāls, kārtīgi pētīts. Tātad, Wi-Fi sistēmas, katram ražotājiem, pieņemsim Osrams Ledvāns, Lightify sistēmas, ir no ļoti vienkāršas mājasēmniecībai paredzētas, kur pieņemsim caurā atsevišķas spuldzītes, piekomentētas pie interneta, tu vari regulēt gaismiņu, tumšāku, gaišāku, vari regulēt viņu pa krāsiņām. Ja tu gribi kaut ko mazliet krūtāk, jā, ir iespējams gan nelielu ofisu pielikt, var pielikt arī kaut vai ļoti lielu ofisu. Un tādā rezultātā, pieņemsim, gaismēkļi viens no otra ziņu pārdot caur gaismēkļiem. Un tādā veidā ir iespējams regulēt, pieņemsim, gaismēkli no šeienas pirmajā stāvā. Tas nekas, ka, pieņemsim, protokola attālums ir kaut kāda orientējuši 20 metri, ko, teiksim, nu, maksimāli attālumā viņi varētu savā starpā sazināties. Bet ja viņi ir daudz, tad viņi viens otram pārdot ziņu, mēs varam regulēt arī to, kas ir lejā. Un ja mums ir planšete tepat tās uz vietas, nu, es varu arī apsīties, kas man mājās notiekās. Pieņemsim pateikt, labi, dēliņ, tev tagad pietiek, jā, lēksi čučēt. Puh, nospiežam podziņu un haidā čučēt.
Tā kā tā. Tas pats ir arī Philipsam. Philips ir uztaisījis Hue sistēmu. Ar iespējams no vienas atsevišķas pulzijas līdz pat gaismiķam visu regulējam, kā vien vēlamies. Pēc būtības izmantojot šīs visas Wi-Fi sistēmas, nu katram ražotājam, ABB ir uztaisījis kaut ko tamlīdzīgu. Labi, viņam tur tiesa ir vēl papildus divi vadi vajadzīgi, lai pa sienām laistu un tā tālāk. Bet mēs varam darīt pilnīgi visu, regulēt temperatūru, vēju, ventilāciju, apgaismojumu, garāžas durvis, lai atvarās vaļā, signalizācija, lai ieslēdzās. Gribam apkuri regulējam. Bez būtības tas viss jau tagad ir iespējams. To mēs visu darām. Un tam nav nozīmes, vai mēs to darām, teiksim, ar apgaismojumu, vai mēs to darām ar visu savu mājsaimniecību. Tas ir iespējams. Tādā veidā. Aizsirties vēl pie Wi-Fi sistēmām. Pēc būtības jau kā varam, bet es iešu tālāk. Jaunās tehnoloģijas, Bluetooth. Pēc būtības tā ir jauna, teiksim tā mazliet, tā kā revolucionāla iekārta, jo šī iekārta nekādā veidā nav limitēta. Viņai nav noteikti skaits, cik daudz viņai iekārtas var būt, teiksim, sistēmā ieliktas. Ja iepriekšējām bija kaut kādi limitējumi, teiksim, vienkāršākai sistēmai 20 gaismiekļi, bišķi sarežģītākai 200 gaismiekļi, tur vēl kaut kas un tā tālāk. Tad šī variantā ierobežojumu nav nekādu. Jebkurai mūsu jaunajai iekārtē, mobilais tālrunis, planšeta dators, dators kā tāds, teiksim, portatīvais, visām iekārtām ir ielikt iekšā šitā Bluetooth sistēma. Savā starpā viņi visi saistīti. Līdz ar to, pēc būtības mēs varam ar šo te pašu sistēmu atkal regulēt pilnīgi visu un neierobežot daudzumā. Vēl interesantākais ir tas, ka pateicoties šīm te vadības iekārtām, ir iespējams cilvēku, pieņemsim, veiklā aizvadīt pie konkrētās preces. Tu pieeji pie veikala, izvēlies maizīti. Tu dari jau pat nevis skatoties uz plauktu, bet skaties savā viedierīcē. Un pēkšņi tā viedierīca tev izmet ārā blakus sārakstu. Pie maizītes, desa, siers, tur gaļiņa kaut kāda, sviestiņu. Un viņš uzreiz tev pasaka, tev jāiet uz eju tādu, šitādu. Ar savu viedierīci tu pat vari neskatīties vairāk uz ceļu, viņš tev vienkārši parādīs, kur tev ir jāiet. Elementāri. Viss. Jūs esat zem lupas, nu, piedodiet, atvainojiet. Bet tāda ir tā jaunā tehnoloģija. Uzņēmumu vadītājiem, lielajiem uzņēmumu vadītājiem. Pat neskatoties to, ka, teiksim, nu, priekš parastās tautas, tas ir tāds kaut kāda mistika daļa, kad mani te skatās vai neskatās, nebūs vairs nepieciešams, pieņemsim, katram individuāls čips, lai redzētu, kurš tikos ienāk darbā, cikos viņš apsēžās pie darba galda. Viņš strādā, nestrādā vai kaut kā tamlīdzīgi. Pateicoties visām šīm vadības iekārtām, ir redzams, kurš atnāk. Viņš atnāk uz krēsla, noliek žaketi, ieslēdz datoru un aiziet projām. Vai viņš sēž savā krēslā un pie datoru strādā? Vai viņš vienkārši sēž un skatās televīziju? Caur to pašu datoru. Tās visas lietas jau ir iespējamas caur šīm vadības iekārtām. Jo viss, kas tiek aizdos, nodos kaut kādu serveru, notiekās datu apstrādi, un tur tālāk skatās, pateicoties sensoriem, vai tur kāda kustība ir, nav, kas, kur cikos atnācis, cikos ir aizgājis, ko viņš dar, ko viņš nedara. Tas viss pēc būtības jau uz to brīdi tiek caurskatīts, tiek darīts. Tā kā vēl vienreiz atgriežoties pie vadības iekārtām, mans mērķis nav pateikt, ot viena iekārta laba, otra iekārta slikta vai kaut kā tamlīdzīgi. Mans mērķis ir pateikt, ka pirms mēs meklējam kaut kādas iekārtas, mums ir jāsaprot, ko mēs vēlamies darīt, kas mums ir tas saucamais uzdevums un kāds ir viņa apakšējais pamatmērķis. Jo, pieņemsim, uzstādīt kaut kādu baigi advancēto kruto iekārtu, ja mēs viņu izmantojam līdzvērtīgi nulē, vai tas atmaksājās? Ne? Līdz ar to tad ir jāskatās, vai mums mājsaimniecībā, vai kaut ko baigi šiku, vai varbūt arī taisnu otrādi. Pieņemsim, kāds uzņēmējs saka, es gribu būt tagad no šā brīža zaļais, domātais, es gribu baigi kruto iekārtu, bet tad pat laikā viņš nopērk viens puldzīti, kur mēna gaismu pēc trījiem ieslēgšanas cikliem. Pieņemsim, ieslēdzam gaismu un gaismu ir 100% apmērā, fiksi ieslēdzam viņu ir 80% apmērā, pēc tam 10% apmērā. Nu, ir ražotāji, kur jau ir izdomājuši, lai nebūtu jāliek virsū LED dimeri, tad LED gaismiklītes puldzīte, viena spuldze, deg vai no trīs dažādos gaismas līmeņos, vai arī tad pat laikā mums ir iespēja mainīt šo te gaismas plūsmu 3000 Kelvin un uz vēl siltāku, lai mūs vairāk nomierinātu vakarā. Tā kā tā, tas būtu par šīm te vadības iekārtām. Īsumā.
Es kā pārdevējs, es nestāstu pa vienu ražotāju stāstu kopumā. Ceru, kad bija interesanti. Ja ir kaut kādi jautājumi, ļoti labprāt uzklausīšu, centīšos atbildēt.